Zeltenā atpakaļ. Tas liekas, tas tāds maziņš iet pāri. Mulē. Ventspilī tagad ir, un mēs būsim, un viņš mums pārgājis pāri. Tāds maziņ pāri vairs nav būs. Viss aizgāja. Tas ir izdevīgi tikai vienīgi tādam vēderam kā Nils, kur cauri krīt viss. Jā. Charlie Bates. It's in reading life. Es domāju, ka es negribu vairs tā atbrīvos, es gribu kaut ko caurspīdīgāk, kantaināk un tādu, kad visas tās rozā. Rozīgākas, kā ir īstenībā. Kādreiz viņiem liktīgi patika, kad viss tāds zeltenāks, saulēnāks. Tad drēmpas uzvaldzājas tāds zeltenāks. Sanīgāks, rozīgāks. Es biju. Tas sanāk pavēro, kad būs silts laiks Ventspilī, brauksim skatās to kopā. Varbūt arī, gribu toreiz nebraukt. Labāk jau mēs kopā. Man vēlme. Tavu vēlme ir tavu vēlme. Un tad noteikti mēs tavs vēlmes. Es tu izteicu par savu vēlmi. Jā, man uzlicis. Jā. Bija jāgriež mums Tāpēc vajadzēja sadalīt. Tāpēc vajadzēja galvu pūcināt. Labais pilns pagalms ar vistām, to, kur vistām un Visi pīlēm gaiva pie pūcināt. Es biju ievērojis. Es domāju, kas tās pa puķu podiem?